Kā mēs zinām, gleznotāji glezno arī ar visdažādākajām tehnikām. Ne tikai aizglezniecība izmanto, bet, protams, ir klāt goša, akvarels, piemēram, izmanto arī dažādas priekšmetus, piemēram, dažādas putrājumus var, pieņemsim, sabērt virsū un pēc tam viņus piekrāsot, lai būtu kaut kāda faktūra veidotos. Šajā darbā ir izmantot dažādi materiāli, kas nav gluži paredzēti ilgmūžīgai lietošanai. Tā ir daudzu laikmatīgās mākslas darbu problēma, ka autori izmanto krāsas, kuras ir paredzētas sienu krāsošanai, viņas kādu laiku iztur, un tad tā siena ir jāpārkrāso. Parasti cenšas nenonākt līdz situācijai, kad kādas detaļas no mākslas darba pazūd, jo tās būtu diezgan grūti aizvietot ar jaunām detaļām. Ja tas būtu nepieciešams, tad noteikti tiktu meklēti līdzīgi materiāli, līdzīga vijuma auklas. Šeit bija tikai neliela laukuma, kur krāsa atdalījās no pamatnes, bet tā nebija pazudusi. To vajadzēja tikai pielīmēt atpakaļ vietā, kur tai bija paredzēts būt. Uz gleznām bieži vien veidojas plaisas. Vecām gleznām tas rodas laika gaitā, klimata svārstību ietekmē, materiāla novecošanas rezultātā un arī tādēļ, ka mākslinieks ir izmantojis kaut kādā veidā nesaderīgus materiālus. Šis visdrīzāk ir otrais gadījums. Iespējams, ka apakšējie gleznas slāņi, vai nu grunts vai pagleznojums, nav bijuši pilnībā nožuvuši brīdī, kad ir gleznota kompozīcija. Un tāpēc, ka virsējais slānis žūst ātrāk, tas žūstot sarūk, un apakšējais slānis ir svaigāks, tad ir iespēja virsējam slānim it kā slīdēt pa apakšējo slāni, un rezultātā rodas šāds te izteikti plats plaisājums. Jautājums, vai šādas plaisas vajadzētu kaut kā likvidēt, ir ļoti strīdīgs, jo viņas nevar savienot, tas nav iespējams. Viņas var mēģināt tikai nomaskēt, retušējot. Tas tiek darīts tikai tajos gadījumos, kad absolūti nav iespējams uztvert kompozīciju, bet primāri redzams tikai plaišu tīkls. Tā kā šeit kompozīcijas centrālajā daļā tas nav tik uzkrītoši, arī šeit ir vietas, kur krāsu, toņu atšķirības nav tik izteiktas, tad šim darbam nav mēģināts nekā novērst šo defektu. Ir jautājums, vai to vajag darīt, vai tas atbilst kaut kādiem ētikas principiem, un vai tā nav jau kaut kāda iejaukšanās, kas apgrūtina, teiksim, vēlāk mākslas darba pētniekiem izdarīt secinājumus par šo darbu.